Smovilla y auca a palica, chives rieta mamma orica. Es un sky stata canara, uno sbrasce con di ancora. Mio ronciuc, dirti, ne liet man tak savu sirdi. Nesēdi tad mājās viens. Zvani, gaidu jau šodien. Ja tev sirdī karsta dzirdsti, nu nevajag tā puķis nemaz dirbt. Ļoti vēlas tevi satikt. Zinu, prātīšu tev patikt. Un ja tev vēl autobūs, nekas vairs nespēs izšķirt mūs. Garos tumšos vakaros, prieku būsim mīlas sakaros.